Re, viss ēters ir te! Bet laikā, kad laikapstākļi nelutina, kļūst arvien vēsāki, protams, sāk vilināt iekštelpas un dažādas interesantas aktualitātes, interesantas izklaides, protams, var atrast arī iekštelpās. Un par to, kas aktuāls medicīnas muzejā, jau to daļu ir gatava pastāstīt Ilze. Sveika, Ilze! Labrīt, jā. Jau rīt, tātad sestdien, Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā norisināsies līdzdalības darbnīca. Par to, kas tas ir, mums vairāk pastāstīs muzeja pārstāve Ilze. Labrīt. Varbūt jūs varat iepazīstināt skatītājus ar to, kas īsti ir līdzdalības darbnīca un kas tajās notiek. Jā, labrīt. Līdzdalības darbnīcas ir kopīga iniciatīva ar Laikmetīgās mākslas centru. Ko mēs aizsākām šī gadā februārī, reaģējot uz to, ka Krievija iebruka Ukrainā un sabiedrībā sākās liela viļņošanās. Tāds kopējais lielais līdzdalības darbnīcu mērķis ir radīt drošu telpu, kur sabiedrībai satikties. Martā toreiz tās bija darbnīcas, kur varēja izgatavot dažādus protestēšanas materiālus un tepat no muzeja doties protestā pretī Krievijas vēstniecībai. Tad šodien, sestdien, pareizāk sakot, ņemot vērā to, ka karš turpinās jau 7. Mēnesi, mēs piedāvāsim līdzdalības darbnīcās uzzināt, ko darīt dažādās krīzes situācijās. Tādējādi arī piedāvājot zinām drošības sajūtu, ka cilvēks var uzzināt, ko tieši viņš var darīt dažādās krīzes situācijās. Kas, jūsuprāt, ir varbūt mainījies sabiedrības attieksmē pēdējo mēnešu laikā attiecībā uz šīm lietām? Novērojot arī muzeja apmeklētājus, es domāju, ka kopumā sabiedrībā ir ļoti nopietns noskaņojums, apzinoties situāciju, kas ietekmē arī mūs. Cilvēki ir spiesti domāt par ikdienas vajadzībām, par rēķinu apmaksu, par to, kā viņi nodrošinās sev siltu mājokli. Un tāpēc arī līdzdalības darbnīcas mēs centāmies komunicēt uz pozitīvas nots, tieši uzsvarot tos rīkus, kas katram mums ir pieejami, lai vairotu nevis vēl vairāk baiļu no tā, ka Latvijā, piemēram, varētu sāktos karš, bet tieši lai vairotu pašpārliecinātību, ko es varu darīt, pieņemsim, ja kāds sauc palīgā. Un varbūt jūs varat tā nedaudz plašāk ieskicēt, kas sestdien sagaida visus tos, kuri grib ierasties uz šo līdzdalības darbnīcu, sīkāk pastāstīt to programmu un arī kur un cikos ir jābūt visiem interesantiem. Visiem interesantiem, it īpaši ir aicinātas ģimenes ar bērniem, sestdien ir jābūt Medicīnas vēstures muzejā, Ukrainas neatkarības ielā 1. Muzeja komandā ar sadarbības partneriem ir saorganizējusi lielisku darbnīcu programmu visas dienas garumā. Muzeja pagalmā būs neatliekamās palīdzības brigāde, varēs tajā ierāpties iekšā, izpētīt, kāds ir mediķu aprīkojums, ko viņi izmanto ikdienu, lai glābtu cilvēku dzīvības. Būs arī aizsardzības ministrijas pārstāvis, kurš vadīs darbnīcu par 72 stundu somu. Pie mums viesosies arī kuš, komiks un mākslinieki, kuri ir radījuši ilustrācijas 72 stundu bukletam. Un šeit izglītības telpā apmeklētāji varēs piedalīties medicīnas izglītības tehnoloģiju centra vadītā darbnīcā, uzzinot par pirmās palīdzības sniegšanas algoritmu gan pieaugušajiem, gan bērnam. Jā, un Ilze šorīt nav viena. Mums pievienojas arī Aleksandrs. Labrīt! Ko jūs mums šorīt parādīsiet? Labrīt! Es pats pārstāvu Rīgas Stradiņu universitātes medicīnas izglītības tehnoloģiju centru, un parasti ikdienā mēs nodarbojamies ar to, ka mēs mācam dažādas klīniskas prasmes medicīnas studentiem, ārstiem, specialistiem un plašai sabiedrībai. Un rīt jums būs iespēja satikt gan mūsu kolēģus, kur mēs jums parādīsim dažādas pirmās palīdzības prasmes. Protams, tas ir ļoti daudz un dažādas, un mēs skarsim tikai tādas pašas
es tā pateiktu, interesantākas un aktīvākas prasmes. Un kamēr man ir jūsu neliela uzmanība, tad es jums arī atgādināšu vienu no tādām mazām prasmēm. Mēs tagad paskatīsimies, ko mēs darīsim, ja Zīdainis aizrijās. Ja? Tad man ir rekur šis brīnišķīgais Zīdainīts, kur mēs nosaucām par Anniņu, un viņa aizrijās, kā mēs to pamanām, tad viņa pēkšņi sāk klepot, tā klepošana ir neefektīva, viņa mēģina rīt gaisu, bet nesanāk. Tad mēs skatāmies mutē, mēs nekādas objektiņas neredzam, un arī pirkstiem tur iekšā nebazīsimies. Tad ko mēs izdarīsim? Mēs paņemsim galviņu rokā, obligāti tūram galvu, uzliekam bērniņu uz mūsu apakšdelma, tad mēs mēģināsim pēc pēc tuvāk turēties zemē, vienkārši, lai tas bērniņš nenokrīt katrā gadījumā no augstuma. Ja? Un tad mēs izteisīsim 5 tādas kustības. 1, 2, 3, 4, 5. Ja? Glaudīšana te mums tomēr neder, jo ir jāpalīdz bērniņam. Un tad uzliekam uz roku, uz otru pusi. Paskatāmies mutē, neko neredzam, atkal pirksus nebāžam. Tad nākamā kustība. 1, 2, 3, 4, 5. Arī nekas nenotiek, skatāmies mutē, uzliekam atpakaļ un turpinam tā, viens, divi, o, dzirdam skaņu, bērniņš iekliedzās, proti tas mums nozīmē ļoti labu ziņu, tas nozīmē, ka elpceļi ir brīvi un bērniņš var arī elpot. Un tad mēs bērniņu samīļojam un izsaucām neatliekam medicīnisko palīdzību tālākai tā kā bērniņa izmeklēšanai. Ja? Un arī šo prasmi, citādas prasmes arī bērnam pieaugušām un automatiskā ārējā defibrilātora izmantošanu mēs jums parādīsim rīt. Paldies! Noteikti izmantojiet šo iespēju un rīt tiekamies šeit Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā. Paldies, Ilze!